Mums ar biržu ir sadarbība kompānijas vērtības jautājumos jau 9 gadus, un Top 101 ir mūsu sabiedrisks sociāls projekts, veltījums jums uzņēmēji, politiķi, vienkārši Latvijas pilsoņi un aktīvi cilvēki, lai rosinātu debatu par kompānijas vērtībām. Mēs esam priecīgi, ka esat šeit klāt. Mēs gribējām šo debati... Jā, mikrofons manai balsīs mums ir vajadzīgs, es ceru. Šodien šo debati vērst saistībā to, ka, protams, ir 14. Gads pagājis, ir tā kā jāapskatās, kas tur ir bijis, kas varētu būt 15. Gadā. Un šo te debati vērst nedaudz ar aktuālu, manuprāt, ļoti jautājumu. Tas ir Telekom un Latvijas mobilā telefona nākotnes, teiksim, skatījumu, jo, kā mēs redzam, abu kompāniju menedžmenti ir diezgan, es teiktu, karsti, un par šo jautājumu ļoti emocionāli, manuprāt, jau presē debatē, tā kā, manuprāt, abu uzņēmumi pietiekami lieli, regulāri, top 101 pirmā desmitnieka dalībnieki, tā kā visiem mums, gan kā lietotājiem, gan kā nodokļu maksātājiem, tas, kas ar šiem uzņēmumiem notiek un tas, kas varētu notikt nākotnē, došu vien jau nav mazsvarīgi. Tā kā paldies, ka esat šeit, un došu vārdu Daigai. Jā, paldies visiem sanākušajiem. Mēs esam norganizējuši tādu pirmo pasākumu, kuru saucam par rīta debatēm, top 101 ietvaros. Ja mums labi veiksies, kas zina, apskatīsim nākotnē arī citas sabiedrībai un ekonomikai nozīmīgas jautājumas. Šis ir brokastis, tāpēc mēs esam laipni lūgti, esat visi ņemt uzkodas, kafiju un tātad baudīt šo rīta cēlienu kopā ar mums. Paldies, un tad, lai mums visiem ir interesanta saruna un debats šorīt. Jā, tā kā uzstāšanās vēl papildinot nebūšu garas un tur akadēmiski tur kaut kāds noslogojošs, ceru, tad droši visus tos jautājumus, kas jums rodās, droši vien var gan uzstāšanās laikā, gan pēc, bet, nu, es domāju, tas viss tā būs, es ceru, dzīvīgi un vienkārši. Paldies. Šorīt tātad pirmais, kas uzstāsies, būs tātad no pārstāvi no Rothschild un Porta Finance, William Wells un Mikus Janvars. Un tēma tātad būs Baltic M&A Environment, European Perspective, Telecom Market, Trends and Their Implications to Baltics. So, please welcome Mikus and William. Floor is yours. Floor is yours. Pamatā arī centīšos, varbūt sākumā pāris vārdi ievedam latviešu valodā, bet tad pārslēgšu uz angļu valodu, jo kolēģis Viljams, mēs viņu nosacinājām, ka viņš, diemžēl, tādā diezgan izteiktā minoritātē, nesaprotot latviešu valodu, tādēļ arī, tādēļ, tā teikt, lai mazliet draudzīgāk pret viņu būtu, pārslēgšu uz angļu valodu. So, William, I suggest that we'll try to do it in English so that we can show people that we are respecting minorities, lingual minorities in this situation. My name is Mikus Janvars. I'm partner at Porta Finance. Porta Finance is a pan-Baltic advisory house, advising companies on mergers, acquisitions, and capital raising. We're partners of Rothschild Investment Bank, and Mr. William Wells is the head of Rothschilds in Central Eastern Europe. He'll definitely tell a little bit more about himself, but he's heading Rothschild's operations from Estonia up in the north to an extremely interesting country of Greece down south. So if you have any questions about Grexit, about the future of Greece in Eurozone and the agenda of Syriza political party, then William is definitely a person to ask those questions. What we'll try to do is we'll try to provide a bit of a, well, it says here Baltic M&A environment, but really the wider European perspective on what's happening in M&A, what are the trends influencing the market, and what are the implications of those trends in relation to what's happening in the Baltics. I'll start by briefly telling about general M&A activity in Europe and how the M&A market to a certain extent can be considered as a sort of barometer or an indicator of general economic activity.
And then William will continue with some high-level trends on you know, cash in the drawer, or basically availability of financing in the system. Then the well, a very interesting topic, I think, about the dumb money that is being floated around and that is searching for yields, and then about some high-level trends that are impacting the that are impacting the M&A market in addition to the availability of financing. So, M&A market. We can see that the M&A activity overall has been rather stable globally over the last couple of years. Obviously, there have been ups and downs, but overall market trend has been rather healthy. One may make a point that M&A activity, to great extent, is an indicator of how the economy itself is doing. Obviously, during the recession back in 2009, we can see that there was a pretty significant decrease in the activity level. People were just too afraid to invest. People were just too uncertain about the future in order to make significant investments. Now we can see that over the last several years, the activity level has picked up. But what is important is that this activity level is a little bit different from the heyday from 2006, 7, and 8, when there was lots of mergers and acquisitions happening in Europe. Now the activity is much more targeted. The companies have stopped doing M&As just for the sake of doing M&As. There are strategic rationales behind the transactions. Also, for instance, the topic of today's discussion, the telecom sector, we'll see that there's a lot of activity in telecoms M&A in Europe, and that is to great extent driven by the fundamental trends that are influencing the market. I mean, convergence, in market consolidation, those are the things that are driving it. And there's a basically, there's a strategic rationale in why M&As are happening. If we look at Europe, again, the picture is somewhat similar. Very sharp decrease of activity in 2009 in comparison to 2008. Since then, more or less stable. There's an interesting Q4 or fourth quarter phenomenon. Lots of people actually do try to finalize M&A transactions by the end of the year. You know, people want to want to have their Christmas and New Year's parties with a feeling that something good has been done. And what's also interesting is that on European level, quite a lot of M&A activity is driven by something called generation change. This is something that we're seeing in the Baltics these days as well, 25 or so years after the beginning of independence. The generation of entrepreneurs that have founded their companies in early 90s are probably in their late 50s and in early 60s, and lots of them are thinking about potential exit. The same is actually true also in Europe, because lots of European companies were either established or bought by a new generation of entrepreneurs in late 80s, in early 90s, and those people are also approaching their sort of retirement age. So they are they're considering the M&A opportunities and they're doing them. So this is something that to some extent is driving the M&A activity in Europe. If we look at the sectors, as said, telecoms is a pretty hot topic in European M&A. Lots of in-market consolidation stories. You will hear that in many European countries, the number of mobile telecom operators is actually decreasing from 4 to 3. There's probably not much room for decrease of number of telecom operators here in the Baltics. There haven't really been precedents in EU where 3 to 2 consolidation has taken place, but 4 to 3, from 4 operators to 3, this is something that is happening across the sector. Then quite a bit of activity in real estate and property sector, and this is something that is to great extent driven by changes in the or cleanup of the balance sheets of the banks.
the banks are starting to release the real estate that they've been holding on the balance sheets throughout the crisis, and they're basically forced to do that in order to recapitalize. CEE activity, we see that the fall off from 08 levels was probably the most dramatic in comparison to the global picture and European picture. To a great extent, CEE is of course a reflection of what is happening in Europe in general, and because lots of activity is driven by strategic investors who are domiciled in Western European countries, and whatever is impacting them in their home markets is also impacting their M&A decision making in CEE. Geographical split. We do see that three countries dominate, and one very distinct leader, Poland, obviously by far the largest CE country. Well, even though Turkey is probably pretty comparable, so both of them are very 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 strong performers. We see that the Baltics is up there with 2% only. Probably Baltics will never reach the level of Turkey or Poland, but say Czech Republic with its 10 million people or so population is actually pretty comparable to the Baltics in aggregate with its 6.5-7 million depending on how you count. So I think there's clearly room for growth and room for increase in the Baltic M&A. Sector, real estate, telecoms again in the leading positions, but then there's quite a bit of utility and energy to some extent also related with geopolitical trends and energy security, which is something that is quite high on the agendas of lots of governments these days. Then maybe a brief comment on the activity of financial investors or private equity houses. We see that over the last couple of years, or in fact over the last 4 years, it has been rather stable. So around about 15-20% of all the M&A transactions in Europe have been done by financial sponsors, by financial investors. We see that that's a pretty significant increase from the depth of the crisis in 2010, when lots of financial investors were just too uncertain about the future. They were basically just sitting on their hands and waiting for the situation to stabilize. That's it on my side. William, the floor is yours. Perhaps just to add a couple of points to the M&A environment. I suppose a lot of people, it's traditional, shall we say, to rubbish M&A as adding no value to corporates, it being the pleasure of financial speculators and so forth. Well, it carries on, so clearly some people think it's worth doing. But also it reflects, particularly in the last few years in Europe and the United States, a very significant restructuring of economies. I think it is, it's something I'll come back to in a moment, I think it's no coincidence that in the States, the economy that has adapted most to new economic circumstances, it is a very active M&A market and a very brutal M&A market. You have to demonstrate that you can deliver value, and if you fail to do it, you as an executive pay a pretty heavy price. Europe is less dynamic in that respect, but it's happening more so, part of the sort of continuing integration of Europe, partly the generational change that Mikos referred to. I mean, just to drill down on that a little bit more, if we look at our level of activity, Rothschild's level of activity across Europe, it's, we all like to do the big deals, it's all glamorous, it's all terribly exciting. I mean, they're generally not very profitable for our industry because they soak up huge resources, they take a massive amount of time, but everybody gets very excited about being associated with it. Where we do best is in the mid-cap
area, and that level of activity in the UK, France and Italy, for instance, a little bit more complicated in Spain, is being driven by exactly what Mikesh described. It's people who set up their companies in the late 80s and early 90s, often as a result of spin-offs from privatizations, often with their redundancy money, and built up a business locally, and are now having a generational change. Their family doesn't want to go into it, or they don't have the family to inherit it, or they need to expand much more internationally and make much more of their international business, and they've concluded in their mid-50s they don't want the next decade or so doing that. So we're seeing a very significant level of activity in sort of the SME, the mid-cap and small cap sector, which is again all about the restructuring of the economy. The other thing that I would add in this environment is conversations with corporates. You know, corporates dominate the M&A market. It's not the so-called financial speculators. The issue for them is, how do we get top-line growth? Now, if you are a food retailer anywhere in Europe, you know people are not spending money on food. In fact, they're spending any more money on food. What you do know is their budgets are the same and they're much more cost-conscious. So your top line is not increasing and your profit line is compressing because you've got to compete on price. So the only way that you're going to render your business more profitable and more sustainable is by having the scale to negotiate the discounts with the suppliers, be able to sustain price offers in competition. So you buy to get the top line growth to give yourself more market power. There's an unrelenting logic about some of these things. Or you are a very big established engineering firm and it's all about that incremental difference to technology that will improve your profitability. So anything you develop yourself, great, but it's far better to capture the profitability of a developed product rather than risk the R&D spend on the 9 out of 10 efforts that don't work. M&A tends to get a bad press, but it's continued for a long time. Rothschilds have been doing it for 240 years, and so far it keeps on going. Let's talk a little bit about cash in the drawer. I should say thank you very much for tolerating me speaking in English. I have absolutely no Latvian. I have the privilege of an Englishman not being able to speak any foreign languages, at least not to a standard that anyone would consider anything but embarrassing. But the other phenomenon I've discovered these days is that I now speak antique English. I don't speak international English. As my daughter told me when she looked over my shoulder last weekend, and she saw this phrase, cash in the drawer. She said, "What's a drawer, Dad?" And apparently you no longer spell the drawer that you pull out of a desk with an ER on the end. It's the same as when you prepare a sketch for a painting. So I'm learning that I no longer even speak English that people understand, let alone foreign languages. There's lots of money around, and people are chasing yield, as you see everywhere. It sounds rather bizarre, it sounds rather illogical, but there is a lot of you can't ignore the evidence of the major international markets, and of course it's reflected here too. It's terribly simple. Before QE in Europe has even started, there's lots of money around, and again in our business, the level of activity in new listings, big and small, is growing significantly. The one thing I think you do need to note is whilst everybody says they want unique investments which are incredibly high yielding, I think more and more these days what people want is flexibility and liquidity. So you see a lot more activity and money available for stock markets and the bond markets these days than you did before. Before it was much more focused as, can I give my money to a private equity firm, to a private investor to achieve a higher yield?
institutionally at the moment people want flexibility and liquidity, which favors the public markets, and that'll probably run for a while. Really just emphasizing the point, the level of activity is significant. Now, you know, things come and go. When my colleagues in our equity advisory team talk about the IPO pipeline, they know that it can keep on drifting forward because of worries about events, whatever those events may be. So it's quite sensitive to what's going on in the real world. But the level of activity is high. It's important to understand a little bit about the character of activity. You'll say, well, William, no, it's great. There's a huge level of activity and people are much more confident now. Well, what's some of this about? Well, that's reconstructing balance sheets. An awful lot of banking and financial services there to restructure balance sheets. Here it's a lot of people thinking, I've survived the crisis, you know, thank heavens, let's reduce my exposure to a private investment. DCM activity, I think this is the debt capital markets. This, I think, reflects a very profound change in the way Europe works. You know, for many years, Europe and the debt markets was distinguished from the United States by being a bank market. Well, I guess we've all noticed banks don't operate quite as well as they, as flexibly as they used to. One of the big themes I'll come back to. But there has been a huge growth in the European bond market, largely large scale for liquidity purposes for investors, but increasingly also small scale bonds. So quite quietly, I think, Europe has been developing a corporate bond market of significant scale, not dependent on US investors in quite the same way as it used to be. Giving corporates and investors choices well away from the traditional bank markets. I mean, the bank markets as sort of we grew up with 10 years ago are gone. And it's going to, and it presages a very different banking sector across Europe. Dumb money. Well, we're on the verge of QE for allegedly for 18 months to sums of money that are quite phenomenal. And for the avoidance of doubt, Europe, the ECB has been operating a quantitative easing program for the last 3 years by various means, fair or foul, different interpretations of its rule book. But now it's official, it's QE. We thought about, you know, there are three QE programs around the world. There's the United States, there's the UK, and there's Japan. They all tell completely, well, very different stories. The United States is brutally brutal in its impact of allowing people, you know, the deal is, we'll give you soft money, but you restructure. It's really tough. You know, it's not about letting you, it's really not about you buying time. There's a tight timetable here, or the threat of a tight timetable. If I produced charts, you'd see the movements as much more dramatic. We decided to focus, we'll go to Japan. Japan is completely the opposite. You kind of wonder whether QE has made any difference at all. The answer is not really. The UK is probably the more applicable guide at best to QE within the Eurozone. Not surprisingly, what it does is it brings short-term interest rates down, very cheap money, you know, which means two things. As a borrower, you keep on refinancing short-term until you think the risk of an increment is, an increase is becoming too great, so you want to lock in. Great for the debt capital markets, which reflect that. And it has some rather, clearly there's a trend down in longer term rates, which is generally great for governments who want to finance themselves long term.
investors it's difficult, and I think the thing that we should all be worried in Europe is actually the long-term money for governments. It reduces the cost on the budget and, if you like, is a bit of an anaesthetic to some of the major restructurings that needs to be done. In the UK, I suppose, for the last few years, with a very restructuring focused coalition government, the anaesthetic hasn't had a too adverse effect. We'll see after May how that changes. The real question is, what is it going to do in Europe? Is it just buying yet more time after the famous "I'll do whatever it takes" statement of Draghi in 2012? Is he just going to buy yet more time, which means governments don't actually, the Mediterranean governments don't have to do anything? Or is it actually going to come at a moment where people are persuaded that things have to happen? I haven't got a clue. Every time I wake up in the morning and feel pretty sure that I know the answer to this, I hear something which completely confounds it, normally to do with the Greek government. So it's, you know, we just don't know. We don't know. All I can tell you is that putting money in a bank account and leaving it there can only be described as a poor use of cash. And that's it. Well, that'll be the case for the next 18 months or more. So, you know, we have the problem of dumb money. There's a lot around, and finding ways of utilising it, and hopefully utilising it sensibly and not in a silly fashion. What's at the back of the drawer? Three things as a backdrop to all of this. The European banking system. As I said earlier on, you know, the Europe's banks have changed beyond all recognition. Depending on the jurisdiction, people have different points of emphasis. You know, in France, they still have the ambition to have world-beater banks in the form of BNP or whatever. In the UK, the politics are retail banks serve local communities. You know, investment banking is not what RBS or Lloyds or whoever should do. So that's the political imperative at the moment. Some of this is talk rather than substance. But the long and short of it is the two big things that we should all focus on, the confidence building measures. The AQR, the Asset Quality Review, which was conducted across Europe by led by the European Banking Association, the EBA, off data from the middle of last year. The good thing is the situation has improved. People are sort of restructuring their balance sheets, sort of. Depends again on the character of the banks, the economies in which they're operating. You know, the Irish have significantly restructured their banking balance sheet. The Greeks, probably not at all. Very hard to say. The UK has very materially restructured its balance sheets. Germany. So hard to say. The Asset Quality Review tells you that things are improving. Always take it with a pinch of salt. It's a confidence building measure. It's designed to show that the regulators are keeping a tight eye on things. It's just an aggregation. But you know, we are down, according to the regulators, to 16 banks that are causing a concern about asset quality and need to act. Some of those simply can't act because of their circumstances, others are doing so. But just remember, 16 banks these days in Europe is a lot of banks. And some of those, and one or two of those banks are in their economies systemic banks. But they're not the big players any longer. They're not the Deutsche Banks or the BNPs or the HSBCs or Barclays. Stress test. This is, again, another prudential measure. How resistant are we? There's a base case. I won't go into the details of the base case. The base case isn't too worrying, but there's still a capital shortfall. We don't really relate the number of banks to the capital shortfall, because it's much more diverse than that. There's still a lot of money to get into, that raise and put into the system, just to make sure that we are stable if everything else is perfect. So not very demanding case.
And that does relate to the Basel III regulations as well. So there's a lot of money for banks to raise. The big concern is the resistance of banks to crises. And it's improving, but it's still not great. Again, that's an aggregation. You'll find, from memory, in here are Greek, Austrian, some Italian banks, but you don't see, German, you don't see any Dutch, UK, I'm not even sure you see any Spanish banks in there these days. So it's quite a varied picture. This all has to be viewed as a good thing, but there's still quite a lot to do. The next thing that's in the drawer that intrigues me is Mr. Juncker's answer to what is perceived as the rather dormant character of the EU economy. It's not just Eurozone, EU. And this is it's a strategic investment fund, which does stand accused of being smoke and mirrors. The smoke and mirrors is actually for good purpose. This is all about infrastructure, but actually there's a subtext to this, which is all about the ability of governments across Europe to execute on investing in infrastructure. To date, I think the technical word is crap. Governments have are just not really well set up to drive forward the execution of infrastructure investments. They can, they act as guarantor, lender of last resort, whatever it is, to projects. They may have a very clear view about the practical, the utility of a project, but execution is just not the way that governments work. And this is, I think you can interpret this as a slightly different thing, which is about getting governments to work with the private sector, getting private sector to lead much more on the execution of these projects, which may raise all sorts of governance issues from the point of view of the state, but it does actually mean you'll get a better level of execution. There is this, it's not exactly a wall of money, but there is it's probably like one of those things you pour water on and it expands enormously and starts crackling in the back of the drawer, which if governments can push forward the 2014 to 2020 infrastructure program within the EU, this structure should help deliver the execution of whatever it is, be it rail, mostly communications infrastructure. And there is a disproportionate effect in small economies, because it's a whole idea of the collateral benefit of spending $1 on building a motorway, which then has a $1.50, $2, whatever it is, benefit locally. And then the other thing, there are many people better placed to try and understand the psyche of Mr. Putin than financial markets. I think that there are some good aspects of the current problems in EU-Russian relations. Sounds perhaps a little bit odd to say, but I think for many years the risk of Russia was completely underestimated. It was viewed as, a growth market. You sat with the right people, you got access to this huge marketplace of whatever it is, 148 million consumers, and that was tremendous. Things like the rule of law, less of a worry. I think what has happened as a result of Crimea, as a result of Eastern Ukraine and various other things, in Syria and in respect of Iran, the
we appreciate that Russia is not a, shall we say, a liberal European environment. Its risk premium is significant. It's certainly is a unrestructured economy, still heavily dependent on its not very efficient energy revenues. We shouldn't kid ourselves. It's the energy issues that have driven the economic crisis in Russia much more than sanctions. But for me, the good thing is that the world understands that Russia is a high-risk market. The EU is a significantly lower risk market, and so there's no blurring of the lines. And it always used to frustrate me enormously when people would say, well, the great thing about Hungary is its access to Russia and therefore the growth prospects, etc., etc. And I try to explain to people that's not necessarily a great thing if you're creating energy dependency on Rosatom, etc., etc. So the good thing is risk differentiation. The other thing that, and you will understand this more than me, is how rapidly businesses have reorientated themselves away from the Russian growth story or the scale of the Russian market to other things. And that, for me, where it's worked well, is a tremendous sort of vote on the adaptability of a liberal economy. So this continues. I don't have any sense that the uncertainty that comes out of the Russian government's behavior is going to diminish for many years to come. But instead of saying this is an awful thing, actually there are some positive sides to it in terms of risk differentiation, having a better understanding of how we should invest our money in less volatile markets. A little bit of focus, as was, I think, raised at the start of this, but I can't be entirely sure. I saw the words LAC Telecom and LNT on, that was about the limit of what I understood. I wanted to talk a little bit about how, as Mikos said earlier on, you know, there are pan-European or international trends that affect everybody. There is what a lot of my colleagues call the so-called small states, small market syndrome, or the small state syndrome, where by definition, sort of the government can control and influence more, but there's a sort of resistance to change. That certainly exists, but it can't exist for long. And the telecoms market is a very good example, and I appreciate it's a little bit of a topic. What's going on in the European telecom sector? Well, you know, it's kind of commoditized. Hell, making a telephone call is, you know, no longer a privilege, it's a right. In fact, it's become a right also to receive data through your communications systems. You can do it on a moral ground now as well, not just convenience, but it's no longer paper, so you're no longer cutting down trees. It's facing a lot of the issues of profitability that some other sectors face. So you've got convergence, and by that I mean what is delivered through the medium of your computer, your telephone, whatever device it is you have to hand. So it's gone from voice to data and voice, and now, of course, the big thing is entertainment. In market consolidation, as Mick has referred to, there's the regulators are becoming less concerned about having multiple players for competition, not least because they can see a world where national competition within the EU will diminish. You'll be able to access networks wherever. There is rightly a sensitivity to creating cartels. In the United States,
I think the comparison in, with there are four operators in the United States, there's 60 in Europe. I mean, four is probably a little bit too tight in terms of making sure a market is a bit too organized in the interest of the providers. Revenue inflection. The telecoms companies aren't earning enough money to support the levels of investment needed, or they would argue that certainly, it's probably right. So profitability is compressing. As I said, in the United States, is they've got the other issue because perhaps with four operators, they can dictate the revenue lines a bit too much. In Europe, we face a problem of low growth in the communications market unless you do something dramatic to change the character of your delivery. Content. That's the big thing. What is it that you're delivering to the consumer so they can make a telephone call or what my children call multi-screen, which seems to be using at least three devices simultaneously, where I struggle to use one. And then making sure that people are going to be most interested in what you have to provide, so the content costs of that. This really is a big, big argument for scale through the commoditization of the European telecom sector. And we're just seeing, after a period of pause where people are trying to recover their profitability, we're seeing a very significant rise in the level of activity where people are, where you're seeing convergence, you're seeing a big focus on quad play, on delivering particularly entertainment. I mean, what is British Telecom these days? Well, it still provides a telephone service, but above all else, it's a sports broadcaster. Big debate as to how long, Google, what is it? Film provider, amongst other things. Yeah. But we, yeah. What do you mean with this preference for network ownership? The network is the strategic component to all of this. If you have the network, then you're going to sort of dictate the services delivered on it, also how you can rent out the network to smaller players who are delivering specialist services and creating a dependency. I mean, I'm not a telecoms expert. I do quite a lot of work in the telecom sector, but that's at the moment seen as the key asset. The rest is a sort of commodity that you pass through. It's the infrastructure argument that you have with energy, you have with the banking system. You know, a retail bank is really nice, but the payment system is the key thing. Having a refinery is great, but the pipeline is the bit that really delivers the goods. So it's that sort of thinking. And just to make sure no one feels sort of isolated here, the agenda for so much of the European telecom sector is about combining fixed and mobile, is getting media and entertainment into the content, into the delivery. It is about pushing it through all sorts of technologies, not just a fixed line or a mobile phone. So there's a massive amount of activity after a period of pause. So when people talk about what, I know it's moving up the government agenda based on public announcements. What will happen with LMT and that telecom? There are a number of other comparable questions being asked all around Europe as to how to optimize the return to shareholders, make sure that you've got convergence, efficiencies that come out of the marketing and the billing and the support of such convergence, how you can use that to develop the product and acquire content and deliver it through various mechanisms. The days of the pure mobile player
certainly the pure fixed line play have long since gone. And it's a massive issue for the likes of Vodafone. How do they take themselves forward? And they're having to think a lot more creatively as media companies rather than just the telecoms companies. So it's a very, very... There are a few other sectors I could show you similar levels of activity, but it's a pan-European issue, and it's very hard to isolate small jurisdictions from the wider trends. It doesn't mean to say you get gobbled up by the big players in Germany or France or the UK or wherever it is, but you can't get away from the changing consumer patterns and requirements and the technology that underpins that. So, coming back to where Mika started, M&A as some kind of evidence of activity. It doesn't necessarily mean it's good activity or bad activity, but it's a sign of economic life. And it's going on in Europe against a complicated backdrop or cocktail of things, QE, bank restructuring, the changing character of the financing markets, and as I say, what I think is from a financier's point of view, a better sense of risk definition for Europe, for the international investment community. That's kind of me done. If I can take any questions, I don't know how you want to do it. Thank you, William. Ir kādi jautājumi, tad šis būtu labs brīdis viņus uzdot. Lūdzu. Okay. There are no questions at this moment, but you will be till the end of the breakfast. Right. So then we will, people can have an opportunity to ask you. Thank you. Right. Thank you, Mikus. Sekundi. Tehnoloģijas man neklausa. Kā es varu dabūt viņu uz lielā ekrāna? Kontrol F5? Ok, paldies, Uldi. Labrīt vēlvienais. Es, protams, pārstāvu biržu, līdz ar to mana interese, protams, ir attīstīt kapitāla tirgu un attīstīt biržu. Un tas, protams, ļoti šīs dienas debata arī ļoti labi, teiksim, ierakstās tādā biržas attīstības kontekstā. Kā jūs droši vien esat visi dzirdējuši, tad pēdējo gadu laikā Eiropas līmenī ir rinda iniciatīva, kas ir vērstas uz kapitāla tirgus attīstību. Tas ir saistīts gan ar kapitāla tirgus savienības izveidi, gan ar zaļo grāmatu par ilgtermiņu finansējumu piesaisti. Tātad Eiropas ekonomikai un tamlīdzīgi. Protams, tas galvenais iemesls, kāpēc viss šīs iniciatīvas notiek, ir kā radīt Eiropā izaugsmi. Un viens no tādiem būtiskiem rādītājiem, kas raksturo Eiropas situāciju attiecībā uz kapitāla tirgiem, ir tas, ka faktiski, ja no 92. Gada līdz 2007. Gadam kapitāla tirgos bija vērojama ievērojama izaugsme, un šis rādītājs, kā to mēra, ir tātad tirgus kapitalizācija pret IKP, un 2007. Gadā šis procents bija 85, tad, protams, pēc krīzes šis, tātad, situācija ir krietni ir mainījusies. Un 2013. Gadā faktiski tātad, biržas tirgus kapitalizācija pret IKP bija tikai 64,5%. 14. Gads ir bijis tāds zināms izaugsmes gads, kad biržās ir bieži nākuši klāt ļoti daudz uzņēmumu, nu, bet šobrīd, teiksim, šie dati vēl nav pieejami. Bet jebkurā gadījumā skaidrs ir tas, ka, teiksim, šis kapitāla tirgus ir jātīsta. Ja mēs raugāmies uz Eiropas Savienību un salīdzinām to ar citiem reģioniem, tad mēs redzam, ka faktiski Eiropas Savienība neizskatās gluži labi.
Mēs redzam, ka Amerikā šis procents ir 138% no IKP, Šveicē tie 228%. Nu, lūk, tātad Eiropai būtu šajā ziņā jāattīstās. Raugoties tālāk uz katru no atsevišķām valstīm, mēs redzam, ka situācija ir krietni vien atšķirīga. Ja Lielbritānijā tas ir tātad 121%, Zviedrijai tie 112%, tad, nu, ja mēs skatāmies uz bijušajām Austrumeiropas valstīm, tad visaugstākais rādītājs ir Polija, tie 38%. Savukārt Latvijā šis rādītājs ir viszemākais, tie ir tikai 4% pret IKP. Nu, lūk. Līdz ar to ņemot vērā visas šīs Eiropas iniciatīvas un to arī, ka mēs kā birža, kura Baltijā faktiski vada tādu reģionālo tirgu, esam plānojuši arī lietas, ko mēs varam darīt, lai situāciju uzlabotu. Pagājušā gada sākumā mēs aptaujājam vairāk kā tātad 100 tirgus dalībnieks, un tā doma bija tāda, ko viņi redz, kādas ir tās lietas, ko mēs varam darīt, lai attīstītu kapitāla tirgu. Nu, lūk. Un šo aptāvu rezultātā faktiski mēs radījām tādu rīku, kuras jums tūliņ parādīšu, bet man neklausa. Nē, bet es gribu aiziet uz internetu īstenībā, bet es nevaru to izdarīt. Vai kāds man var palīdzēt? Jā, būt kādā no provaidera internetā būt. Jā, es... Es to kur tad spēlēs? Kaut kas ir noticis? Jā. Varbūt izmantojam šo pauzi un paņemam kāds uzkots kafiju un ūdeni. Un... Andrej. Man vajag dabūt šito chromu. Šito chromu vajag? Man vajag internetā. Okay, labi, viņam viņš viņš neatsaucās. Viņš vienkārši ir vienkārši šiefri izolis. Viņš mēs varu cik ir šiefri izolis. Nu, tas, ka tev bojā. Nē, ka tev ir krams. No, ir. Pagaid, a kā lai es dabūju? Nu, jā, vienkārši varu trast ar tādā. To ir tādā, kas ir tagad skatās. Kā lai vienkārši mirus. Jā, vienkārši tas dažs skrīns. Tu liekas mēs... Zolas visu mēs galam, Neko viens vairs bevēl ir. Nē, pagaidu, ieliks jau. Ieliks jau. Nē, šitā nav. Tas vajag viņam? Jā. Ir. Jā, tieši tā. Lieliski. Tehniskas problēmas ir atrisinātas, varam turpināt. Paldies, mēs jau tikām galā. Tātad, kā es pieminēju, tad viena no lietām, ko mēs kā birža esam izveidojuši, tādu interaktīvu rīku, kurš ir pieejams tātad biržas mājaslapā un faktiski, jebkurš tātad var viņam piekļūt. Un tas saistās ar to, faktiski jūs varat novērtēt uzņēmumu gatavību sākotnējiem publiskajiem piedāvājiem biržā. Tātad, kā liela daļa no jums zina, tad sākotnējs publiskais piedāvājums ir brīdis, kad uzņēmums emitē akcijas un uzsāk kotāciju biržā. Parasti šī iemesli, kādēļ uzņēmumi to dara, protams, ir, lai piesaistītu papildus kapitālu, lai tātad uzlabotu aizņemšanās nosacījumus bankās un, protams, arī, lai tātad uzlabotu uzņēmumu reputāciju un vieglāk varētu īstenot arī citu uzņēmumu tātad apvienošanu vai pārņemšanu vai tamlīdzīgas lietas. Mēs pavisam īsi iziesim cauri šim testam, un es domāju, lai šis tests nebūtu tikai teorētisks, es domāju, mēs varētu, ņemot vērā arī šīs dienas
prezentācijas tēmu izvēlēties, piemēram, uzņēmumu Latelekom un novērtēt viņa, teiksim, gatavību startam biržā. Tad es pieņemu, ņemot Latelekom, tas varētu būt, tātad uzņēmums vēlētos noskaidrot savu tirgus vērtību, es pieņemu, ka tas varētu būt svarīgs uzņēmumu akcionāriem, finansēt jaunu produktu izstrādi, apgūt ārvalsts tirgus, iespējams pārpirkt konkurentus, palielināt likviditāti un radīt arī esošajiem akcionāriem tātad iespēju iziet no savām pozīcijām. Šis viss ir, teiksim, ļoti piemērots un interesants arī potenciāliem investoriem, un arī ir būtisks nosacījums, lai investoriem faktiski būtu interese ieguldīt tādu uzņēmumu akcijās. Tas, kas ir ļoti svarīgi, lai investoriem būtu interese par uzņēmumu, protams, ir tas, vai uzņēmums ir atpazīstams, vai viņa zīmols ir labi zināms, vai viņam ir tātad interesants produktu līnijas. Un faktiski arī tas, vai uzņēmuma īpašniekiem ir nevainojama reputācija un tam līdzīgas lietas. Es pieņem ņemot vērā to, ka Latelekoms ir valstī piedarošs uzņēmums, teiksim, es varētu teikt, ka viņa darbība ir caurskatāma, uzņēmums viennozīmīgi ir labi atpazīstams, uzņēmuma produkti ir populāri, un, protams, arī, teiksim, nu, varētu teikt, ka uzņēmuma īpašniekiem, teiksim, ir laba reputācija un tam līdzīgi. Vismaz kompānijas vadībai tāda noteikti ir. Nākamais tāda būtiska lieta ir saistīta ar korporatīvo pārvaldību, un faktiski tad, kad mēs arī aptaujājam šos tirgus dalībniekus, šī pārvaldība bija viens no tādiem elementiem, ar ko kopumā gan Latvijas, gan Baltijas uzņēmumiem ir vislielākās problēmas. Bet tas ir ļoti svarīgi, jo faktiski tad, kad uzņēmums nonāk biržā, viss stāsts ir par to, vai investori var uzticēties kompānijas citiem akcionāriem, esošajiem akcionāriem, vai investori var uzticēties uzņēmumu vadībai. Līdz ar to uzticība ir ļoti svarīga, un faktiski ir kaut kādas noteikti kritērija, pēc kuriem mēs varam spriest, kāds tad ir šis pārvaldības līmenis uzņēmumā. Mēs arī top 101 ietvaros vērtējam pārvaldību, un, protams, ka pārvaldību novērtēt ir ļoti grūti, un es teiktu, ka faktiski šī top 101 ietvaros mēs vērtējam to informāciju, ko uzņēmumu atklāja par pārvaldības procesiem. Nu, lūk, bet atgriežoties tātad pie Latelekoma piemēra, vai uzņēmumam profesionāla vadības komanda, jā, es domāju, ka tā varētu teikt, vai uzņēmumā ir neatkarīgi padomas locekļi, nu, es pieņemu, ka tas tā varētu būt. Nevar pilnībā novērtēt to, vai īpašnieki nav iesaistīti ikdienas biznesa vadīšanā, jā, vai īpašnieki ir padomājuši par vadības pēstacību, par to es tiešām nemāku spriest. Uzņēmuma organizatoriskā struktūra ir caurskatām, es domāju, tas tā varētu būt, un, protams, uzņēmums sagatavo arī tātad pārskatus saskaņā ar starptautiskajiem grāmatvedības standartiem un, protams, izmanto arī atpazīstam tātad revidentu. Tas viss ir. Nu, un es arī pieņemu, ka iekšējā audita institūcija uzņēmumā darbojās un darbojās ļoti efektīvi. Nu, lūk. Ejot pie nākamā, faktiski jautājums ir par šo manas pieminēto izaugsmi arī Eiropas līmenī, jo, protams, kad investors interesē, vienīgais iemesls, kādēļ investori vēlas investēt, ir, lai nopelnītu. Tātad ir svarīga šī izaugsme. Runājot par Latelekom, es pieņemu, ka, nu, vai pēdējos divos, trijos gados ir vērojams strauja izaugsme, nu, teiksim, tas ir jāvērtē, teiksim, citiem, es neesmu eksperts šajā jautājumā. Es pieņemu, ka mēs varētu teikt, ka līdz šim izaugsme ir bijusi mērena ar lielu potenciālu nākotnē palielināties, jo skaidrs ir tas, teiksim, ka kompānijas tātad padoma domā par to, kā, teiksim, šo vērtību kāpināt, un tādēļ arī viens no šiem faktiski šīs dienas diskusijas tēmām ir jautājums par to, kā mēs varam kāpināt, teiksim, uzņēmumu vērtību. Nākamais elements saistās, un nākamie divi, trīs punkti būs saistīti ar tādu lietu kā likviditāte. Tas ir jautājums, kas ir ļoti būtisks, jo likviditāte ir svarīga, lai uzņēmumu akcionāri, investori varētu brīvi tirgoties ar akcijām, lai tātad šis uzņēmums būtu arī interesants lieliem ārvalstu fondiem un tam līdzīgi. Likviditāte ir ļoti būtiska. Un viens no šiem likviditātes priekšnosacījumiem ir tas, cik liels ir uzņēmums. Tātad, jo lielāks uzņēmums, jo viņam ir lielāks potenciāls būt arī likvīdam biržā.
Šeit manis pieminētie, tātad virs 4 miljoniem eiro, tas, protams, ir pats minimālais kritērijs, tas ir atkarīgs no nozares un tamlīdzīgi, bet runājot, protams, par Latelkom, tātad šis tirgus vērtība viennozīmīgi ir lielāka par šo rādītāju, un, kā es pieminēju, tas ir minimālais rādītājs. Likviditāte. Tas saistās ar to, tātad, cik naudas jūs vēlaties piesaistīt, cik liels būs šis jaunais kapitāls, ko uzņēmums piesaistīs, jo arī tas spēlēs lielu lomu tieši uzņēmuma likviditātei pēc tam, kad uzņēmums jau būs biržā. Faktiski, jo uzņēmums vēlas piesaistīt vairāk naudu, jo viņš arī ir potenciāli būs likvīdāks un arī tātad interesants gan esošiem investoriem, gan arī nākotnes investoriem. Tātad mēs varētu runāt par to, kad konkrētais uzņēmums varētu vēlēties piesaistīt vairāk kā 20 miljonus eiro. Un, protams, šajā gadījumā arī šis rezultāts, teiksim, nepārsteidz, ka šis uzņēmums ir piemērots, bet, kā es teicu, tas ir interaktīvs rīks, līdz ar to viņš ir pieejams mūsu biežas mājaslapā, un faktiski to ir iespējams arī izmantot uz citiem uzņēmiem, kuri iespējams nav, teiksim, tik liela vai kaut kā tamlīdzīga. Un noslēgumā, ko es vēlētos teikt, ir tas, ka faktiski veiksmīgā biržas un kapitāla tirgus attīstībā lielu lomu var spēlēt valsts. Un ja mēs raugāmies uz Austrum Eiropas piemēriem, kā piemēram Polija, kur es pieminēju, ka tātad šis tirgus kapitalizācija pret IKP 38%, Poļi to arī ļoti veiksmīgi ir darījuši. Tas ir noticis pēdējo desmit gažu laikā, viņi faktiski ir ļoti mērtiecīgi savus lielos valstī piedrošos uzņēmumus kotējuši biržā vai pārdevuši caur biržu vai, teiksim, daļēji pārdevuši un piesaistījuši jaunu kapitālu. Jo, ja biežā sāk kotēt lielos uzņēmumus, faktiski tiek radīta tāda labvēlīga ekosistēma, lai arī mazāk uzņēmumu nākt uz biržu un varētu piesaistīt kapitālu. Tam ir arī citi ļoti būtiski priekšrocības, ja tas notiek. Pirmkārt, teiksim, riska kapitāls var izmantot biržu kā izvejas platformu no savām tātad investīcijām. Otrais pensija līmenis, kurā, kā mēs zinām, šodien Latvijā ir vairāk kā 2 miljārdi eiro, raugoties uz Baltiju, kopumā tie ir vairāk kā 5 miljārdi eiro, no kuriem ļoti neliela daļa faktiski ir investēta reālajā ekonomikā. Nu, es teiktu, ka, nu, teiksim, Latvijā tas ir zem 1%, nu, Igaunijā tas varētu būt ap 4%. Tas palīdz attīstīt arī privātu personu ieguldījumu kultūru, jo, protams, kad vietējais tirgus, vietēji uzņēmumi ir tas, kas ļauj, teiksim, šiem jaunajiem potenciāliem investoriem izmēģināt savus spēkus. Un, protams, tas rada arī tādu labvēlīgu investīciju vidi un arī ļoti labu, teiksim, reputāciju valstī un tamlīdzīgi. Kā pieminēju, tātad šis rīks ir pieejams www.nasdaqbaltic.com. Viss no jums to var aplūkot, tas ir pieejams arī vairākās valodās. Liels paldies par uzmanību. Tas man arī šajā reizē viss no manas puses. Ja ir kādi jautājumi, es priecāšos tiem atbildēt, vai tagad, vai vēlāk. Nu, tātad, un ja jautājumi nav, tad es vēlētos pieteikt nākamo runātāju, kurš ir Ģirbs Rungainis, Prudentī partners, un viņš runās par Baltijas M&A tirgus apskatu, tirgus tendencēm, darījumu struktūru un tam līdzīgi. Tā vēl nestrādā, šī nestrādā. Kas tas bija? Kas tas bija? Kas tas bija? Tas bija internets. Tā, es esmu tā nelaimīgajā vietā, kas atdala jūs no paša interesantākā šīs dienas sarunas temata. To es mēģināšu lieki nepārbaudīt jūsu pacietību un prezentēšu maksimāli īsi šo teikt, apskatu, kuru mēs esam veikuši. Tātad aktivitāte, kā jau Miks un Viljams sāk, teiksim, mūsu tirgus ir apmēram 2% no šī Eiropas tirgus, un īstenībā 14. Gads ir bijis salīdzinoši bagāts un aktīvs ar darījumiem. Viena lieta, kuru mēs esam arī novērojuši, nodarbojoties ar šo biznesu institucionālā veidā 16. Gadu, ir, ka viņam nav raksturīgs kaut kāds tāds
vienmērīgs pieaugums vai kritums bieži vien, bet ir raksturīgi tāda, teiksim, mētāšanās no gada gadā, kas daļai ir saistīts ar to, ka darījumi ir ilgi, tātad vidēji gads no pusgada līdz pusotram gadam, kas nozīmē, ka tātad var būt statistiski sakrist kaut kādā periodā un tas neobligāti ir saistīts ar ekonomiskām aktivitātēm. Bet tātad 14. Gads ir bijis salīdzinoši bagāts. Viens no šiem secinājumiem tādā gadījumā varētu būt, ka es revēlā pieskaršos, tas, ka iespējams, ka 15. Gads varētu arī mēs varētu sagaidīt aktivitātes vai kādā ziņā darījuma skaidziņā mazinājumu. Kas ir tās industrijas, kurās notiek aktivitāte un ko tas atspoguļo? Tātad lielākais atsevišķais īpatsvars ir ražošanas uzņēmumiem Baltijā. Un tas ir principā, tātad arī mēs redzam, ka lielākā mērā Igaunijā un arī pēc tam arī Latvijā ir raksturīgs tieši šim te krīzes, pēckrīzes periodam, respektīvi ražošanas uzņēmumu, tie, kas ir parādījuši savu spēju izdzīvot un tātad strādā pārsvarā uz rietumu tirgiem, ir salīdzinoši kvalitīvāki uzņēmumi, ir uzņēmumi ar stabilāku, prognozējamāku naudas plūsmu, caur to arī interesantāki potenciālajiem pircējiem. Darījuma nekustamo īpašumu vēl joprojām ir plaši pārstāvēt, arī tirdzniecības uzņēmumi un, nu, teiksim, IT uzņēmumi ir sastāvēt pietiekami, tā teikt, lielus atsevišķus blokus. Ja mēs skatāmies investorus, tad kopumā ir jāsaka, ka divas trešdaļas no darījumiem šī te ekonomiskā cikla fāzē nosēdz strateģiskie uzņēmumi, strateģiskie investori. Tas, kāpēc tas ir raksturīgi, tas ir skaidrs, ka bankas šobrīd tajā pēckrīzes situācijā, ka viņas vēl projām laiza brūces zinām mērā, un nav agresīvi noskaņotas, kā arī nejūt tādu milzīgu ekonomisku vilkmi, nefinansē tik lielā mērā uzņēmuma pārņemšana un kaut kādas agresīvas aktivitātes, vadības izpirkums vai citas lietas. Vēl projām priekšroka ir strateģiskajiem pircējiem, kur skatās ilgākā laika periodā, viņiem ir pieejami līdzekļi un bankām ir vieglāk uzticēties viņiem nekā institucionāliem pircējiem vai vadībai vai teiksim, nepietiekam kapitalizētiem pircējiem kā potenciāliem uzņēmuma īpašniekiem. Bet nākamais ir šis tomēr institucionālais sektors, tātad privāta kapitāls rosās, un mēs redzam arī, ka daļēji relatīvi varbūt mazāk uzņēmuma sektorā, tomēr arī privāta personas notiek, viņi pārdod vai ir pārdevušas esošus uzņēmumus un iepērkās jaunos tieši šī paaudžu maiņas nomaiņas kontekstā. Un runājot par darījumu izmēru, 14. Gads ir bijis bagāts, pateicoties tātad PZU lielākās Austrum Eiropas apdrošanas kompānijas aktivitātēm Baltijas tirgu pārņemot virkni kompāniju Lietuvā un Latvijā. Un nākamais bloks ir tātad Lietuvas valdības aktivitātes atdalot gāzes piegādi no piegādes tīklu no pašas, teiksim, gāzes tirdzniecības organizācijas. Un ar to saistītie darījumi Latvijā Liepājas Metalurgs paspēja pabeigties, tā teikt, pēc 5 minūtēm 12.31. Decembrī gandrīz. Un Citadels sāga arī veiksmīgi, tā teikt, nav noticis, tā teikt, darījuma pabeigšanās, bet nu, lielā mērā mēs viņu pierakstām tomēr kā notikušu faktu pie 14. Gada. Un jāsaka, ka runāju par darījumu izmēriem, nu, tātad tieši varbūt mūsu šīs dienas galvenā tēma attiecībā uz telekomiem ir potenciālākais no mūsu, no teiksim, kā saka, industrijas, banku industrijas viedokļa, ja kas liels var notikt Latvijā konkrēti, teiksim, tas droši ir kaut kas saistībā ar telekomunikācijas kompānijām, visticamākais. Nu, tātad ģeopolitiskā izmaiņa, nu, tā teikt, par cik šī temperatūra pieaug lēnām visu 14. Gada laikā, tad to ietekmi mēs lielākā mērā varam redzēt un sagaidīt šogad. Bet ir jāsaka, ka kopumā izskatās, ka vismaz Latvijas ekonomika ir spējusi tomēr neticami efektīvi pārslēgties no šīs atkarības no Krievijas un būtiski viņu tā kā viņas ietekmi mazināt un šīs sāpes meklējot un atrodot jaunus tirgus, tā kā kaut arī ekonomika kopumā
varbūt salīdzinoši teiksim, bremzējās no uzņēmuma darbības viedokļa, tomēr vēl joprojām ir potenciāls daudziem darījumiem. Kā arī, protams, eiro cenas, eiro kursa samazināšanās pret dolāru nozīmē to, ka gan amerikāņu kapitālam ir lētāk kaut ko pirkt Eiropā, gan arī Eiropas uzņēmumu kopumā, eksportējot ārpus Eiropas Savienības ir konkurēt spējīgāk. Tā kā, un mēs sagaidām, ka ražošanas uzņēmumi, eksporta spējīgi uzņēmumi un līdz sevišķi, protams, tādās nozarēs kā IT ir tas, kas interesēs potenciālos pircējus. Tā kā tas ir, cik vien es īsti varēju par šo tēmu. Paldies, un tagad Kārls, tā teikt, ar mūsu ar galveno jautājumu par skatījumu uz telekomiem. Kā viņi tev? Tā, to kā es nezinu. Kaut ko to tik labi tās sociojas. Kaut ko jātiek, jā. Uz pieci. Un tad es ar šitiem tos. It kā. Jā. Jā, dāmas un kungi, labdien, jā, Kārlis Krasiņš, studenti vadošais partneris. Mēs tiešām gribējām šodien kopā ar Biržu, ar Daigu un arī ar kolēģi no Rothschild vērst tā kā šo debati, sākot no vispārīgiem jautājumiem, kurus man kolēģi ļoti labi, manuprāt, norakstroja, tomēr gada maiņa un 15 gads un Krievija ģeopolitika un viss šie notikumi, kas ietekmē visus mūs. Tomēr vairāk fokusējoties uz divu Latvijas lielāko telekomunikāciju pakalpojumu sniedzēju nākotni. Mums latviešiem varbūt ir raksturīgi, man ne tāda tā kā piesardzīga, pietātiska, tur tāda bailīgāka varbūt pieeja un varbūt nevēlēšanās runāt par sarežģītām lietām. Ceviši mūsu valdībām, piecām, sešām, kurām es kā prudentīs pārstāvs strādāju pēc kārtas. Telekoms un telekoms sāgi ir tipisks piemērs šai neizlēmībai, kas vismaz Latvijas valdības pusē vērojam, un tie apstākļi, tie trendi, kas ir Eiropā, nu, manuprāt, skaidri parāda tos riskus un neizbēgamības kurieni arī mūsu tirgus un uzņēmumi, kas šajā tirgu darbojās un arī plašākā, mēs zinām, eksporta pakalpojumu jomā uzņēmumi darbojās atrodas un ir kaut kas jādara. Tātad tā tiešām ir tāda nezinu, kā investīcija baņķierim, kā Latvijas iedzīvotājiem tāda tā kā sajūta, kad ja tomēr tuvākā gada laikā, šī gada laikā nekas netiks darīts, tad, teiksim, kompāniju vērtībai, ilgtspējai izredzēm konkurēt ar visu šo te pieaugošo Eiropas konkurenciju klāsies grūti. Un es domāju, tas nav tikai sajūtas, tas ir arī balstīts faktos. Šeit mēs apkopojām pēdējo tātad gadu darbības rādītāju abām kompānijām. Jūs redzat, nezinu, kā šīs krāsas te aparāts atspūgļo, bet attiecīgi gaišākais ir Telekom, tumšākais brūns ir tātad LMT. Nu, redzēt, tātad principā abas kompānijas stagnē. Tas nav tā kā kompānija, darbie pārstāvi, kritika jums. Tas, protams, saistīts ar konkurenci, ar tām tendencēm Eiropā, ko arī kolēģi rādīja, tad nav viegli. Tātad telekomunikācijas ir tāds biznes, kurā ir daudz jāinvestē. Būs CapEx, es parādīšu, tehnoloģijas attīstās 4G, 5G, 6G un vispārējais. Dažāda veida konkurences un risinājumi no citiem spēlētājiem, kā Google, kā Apple un tamlīdzīgi, ja kur jātiek līdz, jāsaprot, ko viņi darīs. Tātad peļņas rādītāji, EBITS rādītāji, kā mēs redzam, sevišķi LMT gadījumā, nu, liek uzdot jautājumus, kā tas būs šogad, kā tas būs pēc 2-5 gadiem un ko ar to darīt. Tātad, tas pats, ko es jau minēju tālāk, galvenie rādītāji ir CapEx, tātad kapitāla investīcijas, kas šajā nozarē ir neizbēgams. Kompānijas, protams, kā jūs redzat, strādā un droši vien šīs investīcijas veids profesionāli labi un mērķiecīgi, ja? Bet jautājums, no kurien šīs investīcijas ņem? Tātad vai no šīs investīcijas ir jānopelna, vai no kapitālā jāieliek naudu akcionāriem, vai no jāizņemas bankās. Un faktiski skatās arī, teiksim, to naudas plūsmu, kas ir, teiksim, vienai un otrai kompānijai, un cik no šīs privātas naudas plūsmas var novirzīt uz CapEx, tad, nu, šeit, teiksim, neto finanšu saistības ļoti labi parāda, teiksim, ka tomēr LMT gadījumā faktiski, lai realizētu
teiksim, kapeksu, lai turpinātu to divzemju politiku realizēt, ko abi esošie akcionāri visu laiku, tā teikt, šo divzemju pēlu ir saņēmuši turpināt, un nu, tad faktiski cik var aizņemties. Nu labi, teiksim, 72 miljoni pret 50 apmēram miljoniem EBIT, tur nav tāds rādītājs vai pret brīvo naudas plūsmu skatīties LMT gadījumā, par kur būtu ļoti jāstraucās, bet nu, skatoties tālāk, tur 15. 16. Gads, skatoties uz krītošiem rentabilitātes rādītājiem, nu, es akcionāru vietā sāktu bažīties. Un domāt par to, kā izvarīties no tās situācijas, ka vienā brīdī pieklāvēs un prasīs naudu. Viens vai otrs, teiksim, investīcija objekts. Tā kā tie ir jautājumi, par kuriem, manuprāt, akcionēm ir jādomā, viņi droši vien arī domā. Cik es esmu informēts, tad viens no akcionāriem ir diezgan neapmierināts ar esošo situāciju un droši vien nekas, ja nekas netiks darīts un šāda pasivitāte, zinām arā kompromisa neatrašana turpināsies, tad, nu, jūs zinat, Latelekomā akcionāri nomainījušies arī agrāk. Atvienojas, jā, kopuzņēmā Tilts Communication, akcionāri ir nomainījušies savā laikā, un mēs visu juridisko situāciju tik labi nepārzinām, arī ir noslēgt izlīgumu un tam līdzīgi, bet, nu, izrīzāk arī es pieļauju tādu situāciju, ka akcionāri var nomainīties, otram akcionāram nevazam šo situāciju nekontrolējot. Tad par pieminēto Telī Sonera grupu, tiešām Latvija ir kā balts plankums, tādā ziņā balts plankums, kad tādā veidā, kā Telī Soneras divas līdzdalības, un vēl ir arī citu uzņēmumu, viņiem Latvijā telekomunikācija jomā mazāki, ir strukturēti, tā ir unikāla situācija, citur tā nav, un tas droši vien ir strateģiski Telijai Sonerai, nu, teiksim, ilgtspējīgi diez vai pieņemums risinājums, un līdz šim tas ir kaut kā tā saglabājies, bet faktiski tas, ko mēs šeit mēģinām parādīt un apkopot, attiecīgi viņi nesēž rokas klēpī salikuši, tad 3 gadu laikā 7 ģimenei darījumi, kā jau arī man kolēģi minēja no Rothschild, tad 12 mēnešu laikā arī mēs apkopu informāciju, ir 82 ģimenei darījumi Eiropā, tad tirgus ir ļoti aktīvs, un visdrīzāk Telī Sonera visu to saprot, skatās, vēro, un nu, tad teikt, šāds status quo, manuprāt, viņus neapmierina. Tāpat arī no biznesa viedokļa tas, ko, manuprāt, var arī saprast, tātad šī konsolidācija, kas Eiropā notiek, nenotiek tāpēc, ka akcionāriem nav ko darīt, un viņi tur ļoti aktīvi kaut ko grib mainīt, katru dienu kaut ko pirkt pārdot. Droši vien tas tomēr notiek, izviet no zināmas biznesa loģikas, no tā, kad, kā es jau minēju, tehnoloģiskais progress, izmaksu optimizācija, konkurence, spiež to darīt. Un šaucamies quadplay pakalpojumu pakete, jā, tā tad, kurā ir internets, televīzija, fiksētā līnija, mobilie sakari, ir viens no tādiem akal modes, tātad modē, jā, tādiem paketēm, kas tiek promotēti. Un, lai arī dažādas tendences, bet tomēr Spānija, Francija, Beļģija, Nīderlanda, Portugāla tā kā principā pierāda tīri veiksmīgi šādu pieju, kā pakot dažādas telekomunikāciju pakalpojumus un attiecīgi arī tas strādā. Amerika, jā, bieži Eiropas Savienību mēs salīdzinām ar Amerikas Savienotajām valstīm, protams, atšķirība tā ir viena valsts un mēs esam savienība, kas varbūt virzās kādreiz uz vienu valsti, nezinu. Un tur attiecīgi arī šie četri spēlētāji ir tie, kas kontrolē ļoti lielu tirgus daļu. Nu, aviācija arī ir man mīļa tēma, un aviācija arī četri spēlētāji kontrolē 85% aviācijas tirgu Amerikā un Eiropā pie 60% apmēram. Tā kā tā Eiropas sadrumslotība ir, protams, tikai telekomunikācijās. Bet tas, domāju, jau ir arī kaut kur loģiski pie 28 valstīm un tamlīdzīgi no tā joprojām. Tātad, bet, kā jūs zināt, Eiropa tomēr cenšās virzīties un integrēties un šie saucamā brīvā tirgus, kopēja Eiropas tirgus.
pieeja viskaut kur tiek virzīta, tāpat arī telekomunikācijās šis te konsolidācija un Eiropas vienotā digitālā tirgus izveide, par ko daudz tiek, pie kā tiek daudz strādāts un runāts, attiecīgi, protams, arī visu sekmē to, lai galu galā tās pats Deutsche Telekom vai kāds cits milzis varētu brīvi piekļūt Latvijas vai LMT infrastruktūrai pa zināmu maksu un piedāvāt savu pakalpojumu. Ja, konkurēt ar marketingu, ar visu kaut ko, tātad, ja, tas notiks, un tas kaut kad notiks, tad jautājums, ko darīs mūsu divi uzņēmumi. Nu, lūk, mēs, teiksim, esam atļaušies tā kā salikt divus, trīs scenārijus, kas ir kaut kur ļoti viens otru izslēdzoši, tādi vienkārši un spēcīgi, protams, tur ir, drīzāk praksē, ja tā lieta aizies, tur būs diezgan sarežģīta, un tie scenāriji vēl tur, kā saka, dziļāk aizies, bet, principā, priekš sākotnējās debates, man liekas, pilnīgi pietiekam. Tātad pirmais scenārijs nekas nemainās, otrais scenārijs apvienošanās, trešais scenārijs sadalīšana. Mēs neiesim dziļāk, tātad kāda varētu būt tur akcionāra struktūra, kas ko kā tie ir tie jautājumi, kuriem es, protams, pieskaršos, ja? Bet vienkārši tā kā no varbūt patērētāja viedokļa, no tirgus viedokļa, tā kā paskatīties katru scenāriju kaut kādas stiprās vājās puses un iespējas un riskus. Tātad no vienas puses esošā situācija ir tāda, kad Telekoms ir izteikts līderis, protams, balss sadaļā, tirgu 90% LMT, tiecīgi mobilo sakaru, teiksim, balss pārraidē, arī datu pakalpojumu pārraidē. Protams, Telekoms ir daudz ļoti darījis virzemes televīzijas jomā un ir lielākais Baltijā. Attiecīgi tātad kompānijas, teiksim, ir ļoti daudz darījuši un protams, ir stipras savos, teiksim, tirgu segmentos. Visiem it kā viss ir skaidrs, esošais status quo, zinām, mērā nav mainījies jau vairāk kā 10 gadus. Akcionāri ir, kā es saku, tur kaut kā, kā saka, ieraduši, rotē nedaudz padomas valdes, bet principā viss tā kā notiek. Nav nekāda daudz risku saistīt ar kaut kādām visādām izmaiņām nākotnē, nu, var cekot publiskais tēls, tāda kompānijam ir spēcīgs, atpazīstams un tam tā joprojām un droši vien attiecīgā klienta daļā mīlēts un ir stabilas attiecības. Savukārt par draudiem. Loģiski vairāk tas ir tas, uz ko mēs tā kā gribētu vērst jūsu uzmanību. Es jau daļēju esmu minējis ievadā. Tātad tiešām pēdējo 6 gadu laikā ir vērojams saimnieciskās darbības rādītājs stagnācija. Un LMT es jau minēju, tātad gan spēļņu zaudējumu rādītāja kritums, gan kapitāla ieguldījums spiediens, gan brīvās naudas plūsmas, gan dividenžu izmaksas sloks, gan parādi auga attiecīgi pieauga nenoteiktība par esošās dividenžu plūsmas stabilitāti. Tātad tie ir tie jautājumi, kas mūsuprāt ir aktīvi, ja, un aktuāli. Piemēram, mēs šo top 101 veidojam jau 9 gadus kopā ar biržu, ja 2006. Gada LMT bija attiecīgi otrā vērtīgākā uzņēmuma pozīcijā, tad Enterprise Value izpratnē, tad pagājušajā gadā 10. Vietā. Ja? Protams, tur var teikt citas kompānijas, tur dzelzceļš vai Latvijas Energo vai citas bankas ir augušas vērtībā, bet nu, tomēr jau, es domāju, arī kompānijas, teiksim, vērtības izaugsme ir krietni mazinājusies un arī bijusi vērtības krituma pēdējos gados. Tātad savukārt Latvijas Telekom gadījumā ir kā neefektīva kapitāla struktūra, pārāk augsts paša kapitāla līmenis, nauda it kā stāv kontā. Tātad, nu, zinām, mērā situācija no finanšu viedokļa nedaudz savādāka, ja. Tātad principā noteikti šī klienta staigāšana, ja, tātad kur ar dažādām programmām, dažādām tur visādām varbūt tādām īstermiņa burkāniem, attiecīgi kompānijas savā starpā karo, ne tikai šīs divas, bet arī, protams, pārējie. Un attiecīgi notiek klienta staigāšana, kas vienkārši, protams, ir dārga un nevajadzīga, un šie rādītāji, cik saprot, ir augstākā vidēja, teiksim, nosacīta Eiropā un tam līdzīgi. Mēs esam dzirdējuši jau par potenciālām tiesvedībām, pa kurā jau, kā saka, tur kaut kur jau juristi tiek ar debatas notiek, un kaut kas tāds var sakot, cer, ka tas līdz tam neaizies. Abas kompānijas noteiktos tirgus segmentos pērk no viena otras pakalpojumus un attiecīgi sakā sadarbojas, bet saprot, ka tā teikt, emocijas ir diezgan augsti vilni situšas un tur kā saka, dažas sadarbības tiek pārtraukts un tiek pirktas no malas no vēl kādiem spēlētājiem un tā joprojām. Tātad var sakot, kompānijas sitās ar galvām kopā un mēģina attiecīgi karot ar cenām, kaut kādā mērā dempingot
un tādā veidā tā kā tā saka attīstīties. Bet šis te quadplay pilnā tomēr veidā šādā bišķiņ samocītā, manuprāt, veidā īsti attīstīties nevar un sanāk tā, ka var būt risks, kad kompānijas nevis, teiksim, ieviesējas, bet sekotājas šī pakalpojuma jomā. Nu, lūk, un būtiskākais, protams, jautājums, kas, protams, pie B-scenārija, pie apvienošanās, par ko es pieskaršos vairāk, tas ir šīs sinerģijas. Skaidrs, ka tā zinām ārā kaut kur jau ir nobružājies tas vārds par tām sinerģijām tik daudz ir runāts, un arī, protams, tur ir bieži vien alošanās un šo sinerģiju nerealizēšanās, bet, nu, tomēr, skatoties uz to, kā tas ir bijis citos daudzos gadījumos Eiropā, vērtējot mūsu prudentīs viedokli, balstoties uz publiskiem datiem, nu, mums liekas 70 miljonu eiro vismazam konservatīvi raugoties ir šīs sinerģijas, kas apvienoja tāpēc kompānijas varētu būt. Un, nu, grēks būtu, manuprāt, par šīm lietām vismazam neanalizēt viņus un nerunāt. Tātad, pārējot pie šī B scenārija, attiecīgi, turpinot par šīm te sinerģijām, tātad, faktiski viņus var dažādi sadalīt, un es zinu, uzņēmumu vadība, gan viena, gan otra, ir dažādus pētījumus pasūtījuši no Big Four, no citiem investīciju baņķieriem, tātad jau ne pirmo gadu vien, tātad tur ir viss šis iekšā, precīzi neesmu redzējis, bet, nu, es domāju, tātad tas nav nekas jauns kompāniju vadībā. Tātad ieņēmums sinerģijas, tātad efektīvāk pakalpojumu pakošana, kopīgs marketings, saistītās pārunu pozīcijas ar klientiem stiprināšanu, samāks klientu migrācijas līmenis, apjoma ekonomiskās saimnieciskās darbības izmaksas un efektivitātes iegūmas, tīkla infrastruktūras sinerģijas un kapitāla ieguldījumu sloga samazināšana un daudzas attiecīgi citas lietas, kas attiecīgi būtu iespējams. Jā, Indar? Es nu, neesmu gatavs tik dziļi šodien to pateikt. Mums ir savu modeļu, jā, bet varbūt, lai izvairītos no pārāk, lūk, blakām sēž Andrejs Glubčikovs, viņš zina, bet es nezinu, vai mums vajadzētu šo diskusiju jau tik dziļi aizlaist. Mēs varam, kā saka, off the record par to droši vien droši parunāt. Tātad LMT finanšu pozīcijas stabilizācija, tas tiešām, es domāju, ir jautājums, par ko ir jādomā, un tātad to integrējot abas uzņēmas kopā, parādas lokas, pārējais visas lietas un tamlīdzīgi varētu izlīdzināties. Tātad abas kompānijas aiz vienu, mēs saprotam, ir mazas tādā Baltijas, Eiropas mērogā, skaidrs un arī pat Baltijas mērogā, un jāņem vērā to, ka Baltijā, kā jau bija šis slaids, tas ir noticis. Tātad tur ir jau attiecīgi šī te integrācija notikusi, un Zviedri ir savu, kā lai saka, panākuši. Tātad šeit šī situācija ir tāda īpaša vēl tāda izlecērā no Baltijas konteksta, un arī kompānija aktivitātēm, saprotiet, nav jau tikai Latvijas konteksts, tas ir konteksts, kas sit, ja var tā teikt, vai staro tālāk uz to, kas notiek Lietuvā un Igaunijā. Tā kā mūs šeit Latvijas šī te ķīvēšanās, viņa nav tikai Latvijas, kā teikt, nav Latvijas jautājums, viņš ir plašāks. Akcionāru struktūra, tātad vēsturiski, teiksim, pastoties uz abu uzņēmumu akcionāru struktūru, viņi ir diezgan, teiksim, tāda, nu, tur samudžināta, ja? Tur, zinām, mērā, tas, protams, nav nekāda problēma, bet skairs, ka gal galā būtu pareizi vienkāršo to, tos turētājs, kas tur Latvijas valsts interesēs, Latvijas valsts mūsu iedzīvotāju akcijas tur. Dažādi centri, visādi vēl tur veidojumi, tātad būtu droši vien pareizi un liederīgi. Mēs zinām, šie centri vēl mēdz dalīties, ja, tur un vēl viss kaut kas interesants var notikties pēkšņi, ja. Tātad to vajadzētu vienkāršot un visiem no tā būtu, atsimrozot, labāk. Un skairs, ka arī to, ko Daiga teica par IPO iespējām, tātad šis apvienotais uzņēmums skairs, ka būtu daudz labāks mūsuprāt kandidāts, ne tikai daļa tā, ka viņš ir lielāks, arī lielums ir ļoti būtisks, jā, un to droši vien Viljams un Mikus var ļoti labi ar savu pieredzi pateikt, tātad mūsu Baltijas problēma ir tā, ka kaut kāds tur, nezinu, IPO zem 200 miljoniem, pa lielam, nu viņš tur neinteresē, nu tur ir atkal cita līga, plus mīnus miljoniem eiro, tātad, nu, tas būtu lielāks tāds kukainis, varētu tā teikt, kas būtu potenciāli arī interesantāks. Un galā, arī, ja mūsu pieņēmumi par šīm sinerģijām un pozitīvām lietām ir labi, tad arī ir stāsts investoriem, ko pārdot, ko un kā var izdarīt, kā šīs sinerģijas realizēt, un šo IPO varētu veikt, teiksim, noteiktā laikā pēc šīs apvienošanās, kad jau tirgumu tu esi pierādījis, ka šīs sinerģijas strādā, un, teiksim, pirmais vai otrais gads veiksmīgi
ir attīstījušies, jā, un ir kaut kāds growth story, jo dotā brīdī pie krītošiem apgrozījumiem, pie krītošām EBITDAm, ar ko mēs iesim pie investoriem. Nu, tā teikt stāsts, ka mēs gribam beidzot, latvieši beidzot izņēmuši iet uz biržu drosmi, saņēmuši, nu, ar to mēs nevien nepārsteigsim. Tā kā, nu, par draudiem, protams, šis scenārijs arī nav tikai roža lauks, tur viss ir skaisti un ir, protams, būtiskākais jautājums ir, arī es domāju, daļ kā tā situācija objektīvi ir tāda stagnējoša, es domāju, no akcionāra attiecību viedokļa, tā, ka neviens negrib zaudēt kontroli, jo tās interesantās vēsturiskās situācijas dēļ ir izveidojies tā, ka LMT ir Zviedru uzņēmums un Telekoms ir Latviešu uzņēmums. Nu, un tā tas arī ar padomēm, ar kontroli padomēs arī ir nostājies. Ja? Ja to visu salikt vienkārši sabērt vienā maisā, tad Zviedriem būtu kontroli, ir vairāk. Nu, tur atkarībā kā, protams, tur tas tika novērtāts, bet nu, tur 560-40. Ja? Kas skaidrs, droši vien Latviju neapmierina un es Latvijas valdības vietā skaidrs, ka tam nepiekristu. Ja? Tāpēc tas ir tas būtiskākais jautājums par kontroli, kā un kurš un kāda ir katra akcionāra loma apvienotājā uzņēmumā. Un tas, droši vien, domāju, ir fundamentālais jautājums, cik es zinu, daļa kura arī šī situācija, teiksim, nerisinās. Un arī par pārvaldu, protams, tā skaitā, kas ko un kāda ir pārvalda. Konkurence, jā, protams, potenciālai konkurences kropļošanas riski. Skairs, ka kaut kāda šī īstermiņa sišanās ar galvām un dažādas visādas paketes un programmas, ko viens vai otrs piedāvā, ņemot vairāk to, ka mums jau vispār tie tarifi jā, daudzos šajos segmentos telekomunikācijās nav tie dārgākie Eiropā, bet pretēji lētākie, tad skaidrs jautājums ir, vai šis apvienotais uzņēmums varēs piedāvāt labus produktus par godīgām cenām iedzīvotājiem. Ja? Bet es domāju, tā ir tāda, protams, tik sarežģīta lieta, ka nav godīgas atbildes, kas dod labā konkurence. 3 spēlētāji tirgu vai 30 vai 33, ja? Tā tad skaidrs, ka konkurences padomi gan Latvijā, gan Eiropā ir pretruņa lēmumi par vienā tai pašā nozarē. Tātad ir jāskatās. Un tas, ko mēs, piemēram, savā šajā folijo, kas mūsu tāds apskats materiāls tiek izdalīts jums šeit, arī norādām, ka, piemēram, nu, tas, kas notika Vācijā ar šo, teiksim, Telefonikas darījumu un tātad O2 un E-plus apvienošanu faktiski ir, zinām, ārā tāds revolucionārs, ja tur bija dažādi viedokļi Eiropas regulātoram un nacionālam regulātoram par to, kas tad notiks ar konkurenci šī darījuma rezultātā, bet tomēr to atļāva un radās lielākais, teiksim, mobilo telefonu pakalpojums nedzējis pēc tirgus daļas ar 47 miljoniem klientu apsaidot Deutsche Telekom. Tātad, nu, ja lielākā tirgu Eiropā, kas telekomunikāciju tirgu kā Vācijā, faktiski notiek kaut kas tāds, mums liekas, ka Latvijas situācija nenozīmē to, ka tad obligāti ir jāsacina, ka konkurence tiks kropļot un apvienotais milzis, nu, kā saka, diktēs cenas. Es domāju, tā tas nav. Un, protams, arī šīs te sinerģijas, es jau kritiski minēju, ka vienmēr viņas viss, kā jūs zināt, apvienoties kompānijām tiek skaisti paziņotas, tur miljārds tur, miljārds tur. Eiropā bieži, protams, tas neiznāk, bieži ir pārāk optimistiski šī aprēķina bijuši, ja, bet mēs tomēr uzskatām, ka tie 70 miljoni ir pietiekami konservatīvs skaitlis. Ja, tātad C scenārijs, tātad faktiski tā kā nodalīšanās, respektīvi, nu, no laulību viedokļa šķiršanās, kur attiecīgi, jau teikt, manta tiek sadalīta starp bijušiem laulātiem, jo kopdzīve ir neizturama. Kas man liek, kas ir gadījums? Lūk, tātad attiecīgi vienkāršojās korporatīvā pārvaldes struktūra, faktiski dotā brīdī, attiecīgi, teiksim, kaut kādas agresīvas darbības, teiksim, Zviedru kontrolētajā LMT, protams, sit pa viņu līdzdalību Telekomā, nu, Latvijas valdība agresīva nekad nerīkojās, nu, tas valdībām ir normāli, zinām, mērā. Tad, attiecīgi, un otrādi, attiecīgi, kaut kādas darbības no, teiktu, aktīvās Telekom vadības puses, protams, ietekmē, LMT. Līdz ar to, ja tas tiek nošķirts, protams, šīs te lietas tādā akcionāra līmenī vairs, protams, vien savstarpējā saikne nav. Faktiski ir nu, tikai tīrākā biznesa attiecību plakne un tur notiek konkurence.
Tātad iespējams, kad arī šādā šķiršanās scenārijā galvā tas, kurš vairāk, kā mēs zinām, grib šķirties, ir arī maksāt gribošāks, ja, un attiecīgi no šādas te tā kā pozicionēšanās varbūt arī iespējams Latvijas valdība varētu izsist kādu papildus, kā saka, labumu. Ja. Un attiecīgi, ja tad šī šķiršanās notiktu, tad būtu iespēja šo quadplay modeli attīstīt, kā mēs zinām, ir nav nekāds noslēpums cits spēlētāji Latvijas tirgu, kas ir for sale, pietiekami lieli. Nu, attiecīgi, tad viens vai otrs atkarībā no tā, kā tas tur būtu, varētu pirkt šo te spēlētāju, nu, un tad neatkarīgā veidā iet ar quadplay uz priekšu. Par draudiem, tā tad, nu, tā patās attiecīgi LMT gadījumā šī saimnieciskās darbības situācija strauji nemainītos arī šķiršanās scenārijā. Tie parādi tur ir un būs, un nebīdos reiz jau, kā saka, nemainīsies tik vienkārši uz augšu. Tas pats arī, protams, telekomam. Tātad jautājums, kā katrs sevi pozicionēs pret pāriem tirgus spēlētājiem sevišķi LMT gadījumā. Tātad būtiski, man liekas, kas ir jāsver, ka šajā gadījumā tātad jau šī tādā head-to-head, zinām, arā konkurence starp Telekomu un LMT, kas jau šodien būtiski sāsināsies, ja akcionāru struktūra būs pilnīgi neatkarīga, ja tad tur būs, zināms, karš varbūt varētu pat nosaukt ekonomiskajā, no ekonomiskā viedokļa. Tātad tas noteikti, kā saka, būs būtiski. Un jautājums par, protams, šo infrastruktūru un tādām lietām, kas vēsturiski, es saprotu, uzņēmu viens un otru to ir nomājuši, un tās cenu līmeņi ir bijuši dažādi, specifiski cenoti. Tad, nu, skaidrs, ka tur pie tādas, teiksim, situācijas tas būs nogriezts, un tur būs tiešām tīra kapitalistiska pieeja, un varbūt citos gadījumos arī traucējumi izmantot infrastruktūru. Jā, nu tas pats, ko mēs runājam, kad esot varbūt mazākiem tātad un neesot pilnvērtīgi ar šo quadplay paketi, tātad var arī nepaspēt atrisināt pietiekami ātri quadplay kā tādu. Un attiecīgi, kā es jau minēju, šie visi Eiropas Savienības kopējās digitālās telpas virzieni tāpat satur draudus, jo nu, divi tādi nelieli spēlētāji cīnīsies lielajā Eiropā. Nu jā, un tas, ka attiecīgi nav šīs te sinerģijas, kas apvienošanās scenārijā varētu būt. Tā kā tas tiešām ir iegūts viss no publiskiem datiem, tā tad nevajadzētu neko izraut un tam līdzīgi no konteksta. Un, jā, nu, es saku, nepārprotiet, tas nav, teiksim, prudentīs mēģinājums tagad privadzēt telekomus vai kaut kādā veidā tiešām tur iegūt kaut kādu tur tādā veidā labumu. Tā tiešām ir doma rosināt debati jums, uzņēmējs, žurnālisti, lai tiešām, nu, tiešām radītu zinām spiedienu uz Latvijas valdību. Lai, nu, mēs jau redzam, daļai tas ir izdevies, otrdien darba grupa ir atjaunota, paplašināta. Es ceru, ka šī darba grupa, kā mēs zinām, tiešām pildīs tos mērķus, kas darba grupai ir jādara un kaut ko nāks ar kaut kādiem priekšlikumiem, nevis rīkosies pretēji. Tā kā man liekas, tiešām ir gads laika aptuveni, lai šo situāciju risinātu. Un tātad tiešām pretējā gadījumā veidot 2016. Gada topu būs interesanti. Un tad mēs paskatīsimies, kādas būs uzņēma vērtības šajā topā. Paldies! Gar? Mārtiņ? Protams, to nevar tik precīzi novilkt, bet es domāju, gads ir pieteikami labs atskaits punkts, lai kaut ko izdarītu. Vien, par cik manā garā jāiet, tad teikt, biznesa taisīt. Mans vēl Laigars Lustauskis, es šeit tik uzaicināts, kā Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras pārstāvis. Jāsaka, ka mēs, protams, neesam sprieduši savu vidū tik detalizēti. Tad to vairāk varbūt būs mans viedoklis, kas, protams, balstīsies arī kameras padomes lēmumā. Tas pirmais punkts ir, ko mēs esam debatējuši savā vidū, vispār par
valsts dalība ekonomikā, kas ir aktuāls vispār Latvijā un tā tālāk, līdz ar to, nu kā uz kādu punktu mums ir tas pieņēmums tāds, ka valstī vai pašvaldībā pamatā jāpiedalās tad, kad ir tirgus kļūda vai strateģiska aktīva. Ja? Tas ir konceptuāli. Ja? Līdz ar to, nu tādu punktu skatoties, nu, valdība vai valstī vajadzētu kaut kā lēnām šo lietu, jo kā tirgus kļūda nav, vai tas ir strateģisks aktīvs, kur ir virkni jautājumi. Ja? Skaidrs ir tas, ka, ja valsts iet projām, tas ir jādara visu mūsu nodokļu maksātāju pilsoņu interesējus un augstākajā funkcijā, ja? bet tas ir viens. Otra lieta būtiskā ir tā, ka vēl beigās tiem, kas ir globāls visos šeit jautājumus, un ja, Latvijas mūsu kapitāls konkurē šeit lokālā tirgū savā starpā, diez vai tas ir efektīvi. Un kopumā līdz ar to tas viedoklis ir, ka uz konsolidāciju noteikti jāiet, tas, protams, jādara gudri, pārdomāt, bet virziens pareizies. Tā kā faktiski no manas skatu punkta tas nav varbūt tāds kameras lēmums, bet es atbalstu šo te virzību. Ir kurš neatbalsta. Nē, bet tā ir tiešām arī debate, nu, par to, jo skaidrs nav viss... Nav neviens no darba grupas pārstāvjiem, jā. Tas, jā. Jā, labs jautājums. Protams, tur kompanijas vadība no abām kompānijām būtu kompetentākā atbildot šo jautājumu. Es vairāk esmu un institūcija baņķieris. Bet man tomēr liekas, ka mēs jau latvieši sevišķi arī Austrumēru vispār esam tur uber moderni. Un uber, tā teikt, ātri tveram visu jauno un daudz ātrāk nekā kāds konservatīvs vācietis vai atvainojas links pāris, teiksim, kaut ko ņemam. Tā kā es nešaubos par to, ka viss jaunais, kas nāk, teiksim, tomēr mūsu sabiedrībā tiek daudz ātrāk pieņemts un apēst. Tā kā no tā viedokļa es domāju, ka es nebaidītos, ka kaut kādas jaunas lietas, ko mūsu abi uzņēmumi tādā vai citādā veidā piedāvātu un risinātu, ietu lēnāk vai ar lielākām grūtībām, kā tas ir kaut kādā jau nu, tādā Rietuma Eiropas, teiksim, sabiedrībā vai tirgu. Es jau drīz pajautāt par to grafiku, kur bija tie finanšu rādītāji atskaņot. Tur tā no malas paskatoties, nu, tas aptuveni rodas, tas iespējas tāds no Latvijas koms, kur tā ļoti izteikti dominē ciparos, ir domāju. Bet vai tā no tā, ka Latvijas koms ciparos ir daļai iekšā arī LMT cipari, piemēram, pēļņā? Protams, tā tad attiecīgi daļa no šīs te situācijas ir, bet, nu, ja mēs pieņemam to, ka LMT cipari, kā teikt, krīt straujāk, nu, tad attiecīgi arī Latvijas telekoms iegūst šo negatīvo efektu kaut kādā proporcijā tāpat. Tā kā, man liekas, kad būtiski tiešām ir jāskatās uz rentabilitāti, jo tā tad abi uzņēmumi ir pietiekami labi rentabli bijuši, bet ir skaidri redzamas, ka šī rentabilitāte un brīvā naudas plūsma, teiksim, krīt. Un faktiski, nu, tie EBITDA rādītāji, ja mēs varam redzēt, ka Latvijas tā kā tur turās uz vietas, teiksim, jā, vai pat ir 400 gadu pēc prognozēm neauditētiem datiem pat nedaudz plusu dabūjis, jā, kas tiešām, kā Juris Gulbis saka, ir, ticēsim, viņam ir tā un ir success, tad, nu, LMT gadījumā, nu, tā teikt, ir redzama šī viennozīmīgā tendence un pie tā, ka pieauga šie parādi, attiecīgi, tad ir jautājums, nu, no kā finansēt kapeksu. Nav no kā. Drīz nebūs no kā finansēt kapeksu. Kādu, varbūt jau ar tevi vēl papildināt iepriekšējo slaidu, kāds tas ļoti korekti šeit ir bijis ieliekot pēdējos 5 gadus, ja mēs pastīkot kaut kādus 6, 7, 8 gadu griezumā, tad tā bildi izstūt jūs krietni vien drāmatiskā. Tā pašā EBITDA. Tās EBITDA bija pārpas
nekādas kritums, īstenībā šis vēl izskatās tā ļoti mērena un maini, bet ja tur mazliet pagarināt to grafiku, tad viņš izskatās skaidri beidīt. Jā, vēl jūtrīkst pienauties atdomu par to gadu, Mārtiķi Lielas centra. Ir tas loks, kas mums netraucēja pašvaldību un citu veidu vēlēšanas tie valstī. Tā varētu izdarīt mēģinājumu domāt valstiski, būtu reāli. Ja? Nevis tikai, tā teikt, sekot, kā saka, īstermiņu konjunktūrā. Ja? Un tieši tā, nu, tātad brīdis, kad tiks pieklauvēts un prasīts, ka vajag iemaksāt konkrēti LNT kapitālā kaut kādā veidā, ja? Ir skaidrs, ka Latvijā droši ir daudz prioritāšu šobrīd aizsardzība, nemaz nenājot par visām citām sociālajām valdību vajadzībām, kas ir. Ja? Tad ir skaidrs, ka kaut kādā brīdī šis spiediens pieaugs un spiedīs rīkoties Latviju un, tā teikt, krīzes režīmā. Un tas droši vien nebūs optimāli. Un mēs vienkārši esam ar tādu naivu cerību, ka mēs tomēr kaut ko mācamies 25. Laikā un tie tālāk iemācītos tomēr tos savus kopējos sabiedrības aktīvus mēģināt apsaimnīt optimālāk. Šiem ir ļoti svarīgi atbildi, kas noliek ir jā. Jo arī atbildi uz iepriekšējo skaits, ka LMT tīvdienas, teiksim, ir iekšā labklātuma rezultāti. Tas, ka labklātuma šie rezultāti, teiksim, ir stabili vai pat uzlabojot, uzmē to, ka labklātuma ar uzvīju viņus izkompensē, to samazinā, kas nāk no LMT rezultāti. Ja? Un, nu, tādā ziņā, tomēr, mēs saku, mūsu pieredze, un arī, kā Kārums teica, ka, diemžēl, mēs zinām, ka komisijas valdības daudz gadījumos šī valstī, nu, rīkojās, teiksim, pilnīgi pretēji mērķi, nekā viņas ir nosauktas, ja? Teiksim, jūdākus ir. Pēc noklusēšanas ir pilnīgi pretējis tam, kas ir, tā teikt, atklātā tekstā, ja? Bet nu, to tomēr, tā teikt, kaut kādām šauram, tas kā tā vadības interesēm nevajadzētu stāties ceļā. Viņas nespējas ilgtermiņā stāties ceļā šīm te ekonomiskajām objektīvajām interesēm. Un, nu, jo, par to katrā ziņā ir jārunā, tas ir jāņem vērā. Un tad skaidrs, ka arī līdz to nevajadzētu būt izgrīnītiem, ja Telijas Soner nolēma, piemēram, pārdot savu šo investīciju instrumentu, nekādā veidā īpaši nekonsultējoties Latvijas valsts. Un mēs vienkārši iegūsim kaut kādu jaunu akcionāru. Varam iegūt. Varam iegūt. Jā, Imer. Ņemot vērā struktūru pasīvu pusē, pieskārties vai akcionāriem, vai telekomā vajadzētu apsvērt vienreizējās dividendes? Nu, dividendes politika, protams, man liekas, ir tieši saistīta ar CAPEX un ar kompānijas tā kā attīstību, jo skaidrs tas ir divos svarkausos. Vai nu mēs liekam attīstībā, vai nu mēs izņemam ārā un apēdam. Ja? Es domāju, ka, protams, kad esošos apstākļos dividendžu politikas, jābūt ir nu, būtiskai dividendžu politikas maiņai, un, lai cik tas Latvijas valdībai nepatiktos, nezinu, par Zviedriem, bet, nu, tādos apstākļos vilkt ārā dividendes ar kaut kādiem tiem, ir tie formālie likumiskie regulējumi, kas tur ko un kā obligāti ir jāmaksā no krīzes laikiem, nu, jāpārskata šis gadījums. Es domāju, ka nav jau tik traki, bet, nu, principā skatoties uz nākotnes, tomēr akumulēt cash un skatītos, teiksim, te gadījumā šito stabiņu, nu, aizņemties un maksāt ārā dividendes. Nu, tā mēdz darīt, bet nezinu, vai tā ir tāda ilgtspējīga politika pie esošu apgrozījumu un teiksim, rentabilitātes rādītājiem. Es varu vienkārši pakomentēt par Latvijas dividendēm, tā situācija ar to vienreizēju izmaksu nav tik vienkārši, jo faktiski visu šos periodu Latvijas izmaksē 100% periodu dividendu. Līdz ar to, ja mēs to uzkrātu naudu, tas tur ir tiešām pietiekoši ievērojam un gribētu kaut kādos akcionāriem, būtu jādara kaut kādu kapitāla samazinājumu ar citiem uzņēmumiem. Ja uzņēmumu, teiksim, nu, no, atkal no investīciju baņķieru puses, teiksim,
Ja uzņēmums ir labs, ja viņš kotējās, ja viņam ir, teiksim, izaugsmes stāsts un tamlīdzīgi joprojām, tad, teiksim, price earning rādītāji, protams, atkarīgā no situācijas, viss mainās plus, teiksim, nu, piemēram, varētu būt 15, ja? Tātad, nu, man ir tad jautājums, ko uzņēmumu akcionāram. Vai es, teiksim, paņem 1 eiro ārā, vai es viņu atstāju, un man viņš ir par 15 eiro vērts? Īstermiņa un ilgtermiņa domāšana, ja? Un vienā brīdī es šo savu izņemto 1 eiro, ja es to nedarītu, es viņu varētu kaut kādā brīdī ņemt un pa 15 pārdot kādam. Un, nezinu, investēt ceļos, investēt aizsardzībā, kaut kur citur. Labi, ja, ja vairs jautājumu nav, tad uz šīs pozitīvās nots, par to, ka apvienošanai jābūt droši vien arī, jo vairākums tomēr tā jums nobalsojas, teikt, izvedzam mentāli. Jā, jā, Armunda, jā. Tas ir Krievija, jā. Jā, man tiek labi jūs mainīties arī Eiropā. Šī būtiska infrastruktūra, kurai varētu arī būt paralēlis ar valsts intereses jautājumiem, vai viņas izdalīšana tikpat ir vispār vērtēta, kā vēl viens no modeļiem šajiem procesam jāpiemērot, lai Tas ir ļoti labs jautājums, būtisks. Te tas vispār, kā jūs redzējat, netika tā vērtāts, vienkārši struktūrāli parādīt trīs scenāriju un vairāk tie biznesa, teiksim, iegūmi un riski un iespējas. Bet esam dzirdējis par šādu pieeju un droši vien, kā minimums noteikti šādu pieeju būtu, kā saka, noteikti jāanalizē. Un, un kā es jau minēju to, kad, kad principā tas, kad infrastruktūrai jābūt ir pieejamai, operētājiem, un tā ir tā Eiropas viena no tādām arī lietām, ko viņi mēģina realizēt, nu, nav pretrunā to. Tā kā, principā, jau droši vien tas ir iespējams jautājums, protams, kā mēs zinām no daudziem gadījumu dzelzceļš vai labi, tur, aviācija vēl specifiski, jautājums, kā noteikti šīs infrastruktūras lietošanas maksas, kas ir tāds ļoti arī sarežģīts un, un interesants jautājums, jo skaidrs, ja šo infrastruktūru tur valsts, tad viņas, teiksim, atmaksāšanās skatpunkts uz infrastruktūru un ieguldījumu var būt mūžīgs. Vai 50 gadīgs, ja šī infrastruktūra piederētu kaut kādam privātam, tad, nu, tad skaidrs, ka privātais no tā ieguldītā eiro sliedē kabeli, teiksim, lidostas betonā, gribētu dabūt, nu, atpakaļ ieguldīto naudu 5-7 gadu laikā, un tur tās cenas infrastruktūras izmantošanai būtu citā līmenī. Drīzāk, ka tā loģika ir tāda, ka tiešām infrastruktūra ir svarīga valstī, un valsts tad viņa ar ilgtermiņu skatu, ar ilgtermiņu, teiksim, atdevis pieeju varētu par, nu, pieņemām cenām izīrēt godīgajiem operatoriem, kas, nu, tad ir meistarīgi, teiksim, izpratnē par, par klientu, par pakošanu, par operēšanu, par visu pārējo, par finanšu menedžmentu, un, attiecīgi, tad ar to cīnās, bet īrē uz vienādiem noteikumiem. Labi, paldies, dāmas, punkti, paldies!